Lai samazinātu apbraucamo ceļu nosodzi, satiksmes apļa izbūves laikā transporta plūsma, ieskaitot maršrutu autobusus, tika novirzīta pa Lapu ievu un Meža prospektu. Tagad, kad jaunas būvētājs apus ir gatavs un būvdarbu dēļ minēto ievu slēgtajos posmos atjaunota kustība, nolemts no 3. Decembra atjaunot vienvirzienu kustību Lapu ielā, posmā no Brīvības ielas skvēra līdz Parka ielai.